Re, viss ēters ir te! Lauma Lansmane Rundāles pilī veltīja 45 savas dzīves gadus un trešdaļu no tiem pils dārza veidošanai. Franču dārzs un pils teritorija pērn ieguvusi Eiropas dārza balvu un par godu tam tika laists klajā ilustratīvs ceļvedis Rundāles pils parks un dārzi, kura autori ir Lauma. Mēs tagad it kā centāmies šajā te ceļvedī ielikt arī tādas lietas, kas ir mazāk pazīstamas, jo cilvēki zin Rundāles dārzs, Rundāles rozes, labākā gadījumā Rundāles parteri, bet to, kas notiek tālāk un cik vispār liela ir mūsu teritorija, būtībā šīs lietas nezin. Pat arī Latvijas iedzīvotāji, nemaz nerunāsim par Eiropas cilvēkiem, kuriem kā liels brīnums paverās mūsu. Pils, un tāpēc mums likās, ka vajadzētu izklāstīt tā godīgi, ko mēs esam darījuši, ko mēs esam domājuši un kāpēc kaut kas ir tāds. Autori gribēja parādīt, kā tas būtu bijis 18. Gadsimtā un kādi bija principi kāda augu atlasē. Vienkārši to parādīt, vērst uzmanību uz to, ka tas nav gluži tā kā mūsdienās, ja, bet ka vienalga tas uzdevums ir tāds pat kā mūsdienās, lai dārsts būtu krāšņs, lai viņš priecētu, bet viņš tikai mazliet savādākās noskaņās. Un tāpēc ir viss gan šīs te cirptās formas, gan arī kaut kādi savādāk, savdabīgāk augi, kādus varbūt mēs izvēlētos mūsdienās, mūsdienu kaut kādai puķu dobē. Ceļvedi sākas ar nelielu ievadu pils baroka jeb franču dārza vēsturē. No tā izveides, kas līdz tik uz pils būvniecībai tikai uzsākta 1736. Gadā, līdz pat 20. Gadsimta 70. Gadiem, kad sākās dārza atjaunošana. Un arī tajos laikos dārzs nebija domāts tikai valdniekiem, bet gan visiem interesentiem. Tāpat arī tas bija tieši ar tādu pašu nolūku – priecēt, pārsteigt un parādīt konkrētā valdnieka varenumu, ka viņš var tik īpaši saugus, tik īpaši ja, visu šo te veidu uztaisīt, vai vēl piedevām kaut kādas tur skulptūras un strūklakas un viss pārējo, ja, ka tas bija tāds nu, lepnuma, ja, prestīža jautājums. Šis ir pirmais Rundāles pils mūzeja izdotais ceļvedis par dārzu. Bija vēlme vērst uzmanību, ka dārza atjaunošanai ir sava vēsture. Cilvēki izlasot šo ceļvedi, manuprāt, var vairāk izbaudīt pašu dārzu, jo viņi vairāk zina, viņiem tās nav vienkārši rozes, viņi zina, ka tālāk no centrālās daļas aug senās rozes, tad tuvāk aug mūsdienu rozes un atklāja dažādus faktus, kas viņiem tā kā palīdz vairāk izbaudīt dārzu. Bet 19. Augustā Rundāles pils aicina uz ģimenes pasākumu, kur varēs iepazīt Rundāles pils teritorijā sastopamajiem augu un retām dzīvnieku sugām. Evalds Dukuls, Uvis Burjāns, Latvijas televīzija.